mikronācijas ir pilnībā jānošķir no valstīm, arī pundurvalstīm un valstu līdzīgiem veidojumiem. Tātad mikronācijas, lai paliek mākslinieku, lai paliek ekscentriķu, radošu personu ziņā, un valstī nebūtu pārāk skarbi jāreaģē uz šādām mākslinieku, radošu personību izpausmēm, ja tās dibina savas mikronācijas. Iespējams, ka Latvijā ir, tikai neesmu dzirdējis par to. Iespējams, ka varētu nodibināt. Varbūt pat jau šodien. Nil, nodibināsim mikronāciju? Varbūt. Nosauksim Jambiland.